Šajā video aplūkosim Dirichlē principa vispārinājumu. Ja līdz šim mums bija n plus 1 objekts un n būrīši, tad pāriesim uz gadījumu, kur ir k objekti un m būrīši, kur tie ir patvaļīgi skaitļi. Dažreiz būrīšu saskaitīšanai vajadzīgas arī kombinatoriskas prasmes, un vēl citos gadījumos būrīši paši ir kaut kādi skaitļu intervāli, kur nonākšana vienā būrītī nozīmē vienādību ar noteiktu precizitāti. Populārajā kultūrā pazīstama tāda apdzīvota vieta – Vobegona ezers, kur visas sievietes ir stipras, visi vīrieši ir izskatīgi un visi bērni pārsniedz vidusmēru. Uzmanīgāk ieklausoties, mēs sajūtam, ka tajā izteikumā negluži viss ir kārtībā. Svarīgākais novērojums, ka visi nevar pārsniegt vidusmēru. Ja jums, piemēram, x ar svītriņu apzīmē n skaitļu aritmētisko vidējo, tad nevar gadīties tā, ka itin visi ir mazāki par šo vidējo vai visi ir stingri lielāki par viņu. Būs kāds, kurš ir vismaz tik liels, varbūt lielāks, un būs arī vismaz viens tāds, kurš ir vienāds vai mazāks par šo aritmētisko vidējo. To pašu var attiecināt arī uz Dirichlē principu. Ja ir k trusīši un m būri, tad vismaz vienā būrī būs vismaz k dalīts ar m nopaļots uz augšu. Šis nozīmē tuvākais veselais skaitlis, kurš nav mazāks par k dalīts ar m. Piemēram, ja k ir 7 un m ir 3, tad izdalot tos savā starpā 7 trešdaļas būs 2 un 1 trešdaļa, un tuvākais veselais skaitlis apaļojot uz augšu ir trīnieks. Tādēļ augšējā veselā daļa 7 dalīts ar 3 ir 3. Un to mēs redzam arī šajā piemērā. Ja 7 trusīši salikti kaut kā pa trim būriem, atradīsies būris, viņā var nebūt tieši 3, viņā var būt pat vēl vairāk trusīši, bet eksistēs vismaz viens būris, kurā 3 saskriesies. Kā mēs varam turpmāk lietot Dirichlē principu? Jāizlasa rūpīgi uzdevums, un ja tur ir teikts pierādīt, ka atradīsies, vai pierādīt, ka izvēloties tik un tik daudz, tad no tiem atradīsies kaut kas, vai kāds mazākais skaits jāizvēlas, lai kaut kas notiktu, vai dots tas un tas, vai var izvēlēties tik un tik elementus tā, lai kaut kas notiktu. Visi šie ievadu vārdi var norādīt, bet var arī nenorādīt uz to, ka ir jāizskata Dirichlē princips. Tad tiklīdz, kā mēs to esam noskaidrojuši, jāizzina, kas būs truši un kas būs būri. Dažreiz viņus saskaitīt ir vieglāk, citreiz grūtāk. Var gadīties, ka tas vēl nedod pilnu atrisinājumu, tad var risinājums būt arī jāpapildina, līdz viņš ir novests līdz galam. Aplūkosim piemēru par vispārināto Dirichlē principu. Ir kaut kāds pietiekami liels skaits ābolu, banānu un apelsīnu, un kāds mazākais skaits no šiem augļiem jāizvēlas, lai starp izvēlētajiem noteikti būtu vismaz 5 augļi ar vienādiem nosaukumiem. Pielietosim riebeklīša metodi, kur jau mēs redzējām zeķu uzdevumos, kāds ir sliktākais gadījums šajā uzdevumā. Sliktākais gadījums, ja mums iedod pa 4 no katra augļu veida, un mēs nevienu neesam salasījuši 5. Tas nozīmē, mums iedod 12 augļus, eksistē pretpiemērs un uzvar riebeklītis. Tiklīdz, kā mēs esam paņēmuši 13 augļus, tad pēc vispārinātā Dirichlē principa 13 dalīts ar 3, augšējā veselā daļa būs 5. Jo šis skaitlis ir 4 un 1 trešdaļa, apaļojas tieši uz šo. Tādēļ pareizā atbilde ir 13. Dirichlē principu var vēl tālāk vispārināt, neprasīt, lai kā iepriekšējā gadījumā ābolu, banānu un apelsīnu būtu vienādā skaitā, bet varam no katra būrīša prasīt kādu citu skaitu. Šajā piemērā citplanētietim ir silti, ja viņam ir kāds no apģērbu komplektiem. Vai nu viena sega, vai divi džemperi, vai trīs šāles, vai četri legingi, 5 cepurītes vai 6 dūrājiņi. Un mēs saliekam kaut kādus no šiem apģērbu gabaliem un gribam zināt, kurā brīdī varēsim garantēt, ka citplanētietim ir silti. Mēs varam atkal lietot riebeklīša metodi. Ja mums iedod 0 segas, 1 džemperi, 2 šāles, 3 legingus, 4 adītas cepurītes vai 5 dūrājiņus, tad ar to vēl var dabūt pretpiemēru. Un šie visi summā dod 15. Tiklīdz, kā mēs ņemsim kaut par vienu vairāk, tad vismaz viens no šiem lielumiem pārsniegs šos griestus un iegūsim situāciju, kad citplanētietiem ir silti. Tātad šī situācija ir pie 16. Uzdevums no NMS uzdevuma lapas. Sniegbaltīte uzdāvinājumi katram no 7 rūķīšiem pa 5 konfektēm. Konfektes ir 3 zortes – vāverīte, margrietiņa vai lācītis. Pie tam katrs rūķītis saņēma vismaz vienu katra veida konfekti. Tātad tās kombinācijas drusku tiek ierobežotas, nevar dot pa 0 konfektēm no kādas zortes.
pierādīta, ka ir divi tādi rūķīši, kam viņi uzdāvināja vienādus konfekšu komplektus. Komplektu skaits ir jānoskaidro, jo trusīši būs tie paši rūķīši, kas saņēmuši komplektus, un būrīši būs iespējamie konfekšu komplekti. Tiklīdz kā divi rūķīši būs vienā būrītī saskrējušies, būsim atrisinājuši šo uzdevumu. Tas, kā no katras ir pa vienai, dod mums iespēju apgalvot, ka šeit ir tas zaļais komplekts, kurā ir tieši viens lācītis, viena margrietiņa, viena vāvrīte, plus vēl divas kaut kādas konfektes. Ir iespējams doda divus lācīšus, tas ir LL, LM, LV, šeit MV un VV. Es viņas tīšām izkārtoju alfabētiski gan konfekšu nosaukumus, gan arī tos variantus. NMS materiālā ir drusku savādāk skaitīts, tur ir aplūkotas divas summas, kā var piecinieku dabūt vai nu 3 plus 1 plus 1. Tas ir viņi vispirms aplūko šo un šo gadījumu, pēc tam tos trīs pārējos, kā 2 plus 2 plus 1. Bet nav svarīgi, kā jūs skaitat, galvenais, lai būtu sistemātiski un neko neizlaižot. Ja mēs esam iegūši, ka veidu pavisam ir 6, rūķīšu savukārt ir 7, tad 7 dalot uz 6 un apaļojot uz augšu, mums sanāks 2. Tātad būs vismaz 2 rūķīši, kuriem būs vienādi komplekti. Vēl cits piemērs. Profesor Cipariņa olimpiādē bija 3 uzdevumi. Tajā piedalījās 100 skolēni un pierādīja, ka atradīsies vismaz tādi 13 skolēni, kas izrēķināja vienus un tos pašus uzdevumus, vai arī attiecīgi neizrēķināja nevienu. Katrs skolēns par katru uzdevumu saņem vai nu visu vai neko. Daļēju vērtējumu tur nav. Arī šajā gadījumā ir skolēni, kur ir tie trusīši, un būrīši ir dažādi iespējamie vērtējumi pa uzdevumiem. Tie, kuri kombinatori kā pazīst reizināšanas likumu, ja mums ir 3 uzdevumi, katrā var būt nekas vai plusiņš, tad mums ir pēc pirmā uzdevuma 2 iespējas, pēc otrā uzdevuma katra no šīm iespējām sadalās divos apakšvariantos, un pēc trešā uzdevuma katrs sadalās vēl sīkāk. Tātad, piemēram, augšējais zars šeit atbilst, kur ir plus, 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 kas ir visus izrēķinājis, šeit ir mīnus, mīnus, mīnus un attiecīgi visi pārējie varianti. Protams, mēs viņus varam arī sakārtot šeit, kā ir pa stabiņiem, un iegūsim, ka visi varianti mums ir no 1 līdz 8, jeb 2 reiz 2 reiz 2 pēc reizināšanas likuma. Un tā kā skolēnu mums pavisam ir 100, tad 100 dalīts ar 8 un apaļojot uz augšu būs 12 un 1 puse, apaļots uz augšu sanāks, ka ir 13 skolēni, vismaz būs tādi, kuriem būs viens no šiem vērtējumiem visiem viņiem sakritīs. Piemēram, šis, bet, protams, varbūt arī kāds cits, jo Dirichlē princips mums nepasaka, kā meklēt šo sakrītošo būri. Vēl piemērs. 11. Uzdevums no NMS lapas. Rūtiņu virsotnēs atzīmēti 16 balti punkti. Skat pirmo attēlu. Vai tieši 7 punktus var nokrāsot melnus, tā, lai nekādi 3 vienā krāsā nokrāsoti punkti neatrastos uz vienas taisnes? Šo uzdevumu ilgstoši lasot, jūs redzat, ka te ir asimetrija. Runa ir par 7 punktiem, kurus nokrāso melnus. Tur iespējamās krāsas ir melna un balta. Jautājums ir par to, vai nekādi 3 vienā krāsā nokrāsoti punkti neatrastos uz vienas taisnes. Ja 7 punkti ir melni, tad loģiski, ka pārējie 9 ir balti. Un jums Dirichlē principu ir izdevīgāk lietot, ja punktu skaits ir lielāks. Tātad varētu pat jautāt, vai baltos var novietot tā, lai nekādi 3 neatrastos uz vienas taisnes. Šajā gadījumā tieši 9 baltos. Un varam aplūkot pašu vienkāršāko būrīšu variantu, kur katrs būrītis ir viena punktu rinda. Mums ir 4 būrīši, 9 balti punkti, jo 7 bija melni, un 9 dalot uz 4 un apaļojot uz augšu, mums sanāks, ka tieši 3 punkti ir vienā krāsā. Un tas vien jau ir pretruna. Tas nozīmē, ka ja šie baltie punkti, piemēram, iekrīt šeit, šeit un šeit, tad caur tiem arī var novilkt vienu taisni, kas satur 3 vienādas krāsas punktus. Tas ir šajā gadījumā mums ir nevien pierādīta taisnes eksistence, bet pierādīta, ka eksistē pat horizontāla. Un jūs varat sev uzdot jautājumu, kas notikt, ja būtu tieši 8 melni un 8 balti. Tur es negribu rādīt priekšā, bet eksistē pretpiemērs, kurš parāda, ka var izvairīties no tā, lai uz jebkādas taisnes 3 vienādas krāsas punkti. Par objektu vienādību un viņu nosacītu ielikšanu vienā būrītī cilvēki domājuši jau no diezgan seniem laikiem. Ap 17. Gadsimta beigām Hanovera Sofija izteicās, ka nēsot divas pilnīgi vienādas koka lapas.
Viņa runāja par vienas noteiktas sugas, visticamāk, liepas koka lapām. Starp citu, Hanovera Sofijas dēls jau ir bijis Anglijas karalis, viņa ir tātad prinču Viljama un Henrija vecvecmāmiņa 11. pakāpē, viņu atdala 12 paudzes, un viņa sadarbojās ar cilvēkiem, kuri nodarbojās ar fundamentālo zinātni. Viens tāds bija Gottfrieds Wilhelms Leibnitz, kurš visumā piekrita tam, ka divas vienādas lapas nepastāv, un arī diplomāts un arī amatieru zinātnieks Karlis Augusts von Alvensleben, kurš mēģināja atspēkot šo un tiešām piemeklēt vienādās lapas, un tajos laikos neizmantoja analītiskos svarus un arī mikroskopu vairāk lietoja, lai apbrīnotu mazus zvēriņus, nevis lai kaut ko mērītu, bet bija kaut kas līdzīgs bīdmēriem, kur varēja noteikt, nu kaut var precizitāti 0,1 mm. Bet nonāca pie tā, ka pat aplūkojot lielu skaitu lapu, neatradīsim divas vienādas. Tas nenozīmē, ka pēc kaut kāda viena parametra mēs nevaram atrast kaut ko ļoti, ļoti līdzīgu. Piemēram, ja pasaulē dzīvo 7 miljārdi cilvēku, kuriem visiem ķermeņa masa nepārsniedz 200 kg, tad var pamatot, ka atradīsies divi tādi, kuru masas nopaļotas līdz miligramam sakrīt. Masas nopaļotās līdz miligramam būs pavisam 200 miljoni un viens, ja mēs pieļaujam arī masu nulle, piemēram, cilvēks, kurš nesver neko, ievietojot 200 miljoni un divus cilvēkus, vismaz divi nonāks vienā masas intervālā. Protams, te ir daudz, kur fikcija, acimredzot realistiskas masas sākās nevis no nulles, bet no drusku lielākiem skaitļiem. Otrkārt, cilvēka masa līdz miligramam var nebūt labi definēta, jo tad jāskaidro, vai, piemēram, cilvēka asaras arī pieder viņa masai vai nē, bet šāds rezultāts katrā ziņā ir iespējams un saskriešanās arī ir neizbēgama. Pārbaudīsim sevi ar piemēru. Par šauriem leņķiem mēs saucam visus, kas atrodas starp stingri starp 0 un starp 90 grādiem. Cik šādi leņķi jāizvēlas, lai atrastos divi, kuri apmēram vienādi. Tas ir viņu lielumi atšķiras mazāk kā par vienu grādu. Ja aplūkosim visus iespējamos intervālus, teiksim no 0 līdz 1 grādam, neieskaitot labo galvpunktu, no 1 līdz 2 grādiem, atkal neieskaitot labo galvpunktu un tā tālāk, un visbeidzot no 89 līdz 90, mums būs pavisam 90 intervāli, un tiklīdz kā esam paņēmuši 91 punktu, tad divi no viņiem kļūs aptuveni vienādi. Savukārt, ja mums ir ļauts izvēlēties tikai 90 leņķus, tad varam paņemt, piemēram, leņķi 0,5 grādi, 1,5 grādi un tā tālāk 89,5 grādi, un nekādi divi no tiem nebūs aptuveni vienādi. Tātad šeit atbilde ir 91.